Svēto rakstu lasījums no vēstules romiešiem 14. Nodaļas. Pieņemiet tādu, kas ticībā vājš, bet neielaidieties strīdos par dažādiem viedokļiem. Dažam pārliecība atļauj ēst visu, bet ticībā vājais ēd tikai dārza augļus. Tas, kas ēd visu, lai nenoniecina to, kas neēd, un tas, kas neēd visu, lai netiesā to, kas ēd. Jo Dievs viņu ir pieņēmis. Kas tu tāds esi, ka tiesā cita kalpu? Tikai viņa kungs var spriest, vai viņš stāv vai krīt. Un viņš stāvēs, jo viņa kungs spēja viņu piecelt. Dažs spriež, ka viena diena ir pārāka par otru, cits, ka visas dienas vienādas. Lai ik viens paliek pie sava ieskata, Tas, kas ievēro kādu dienu īpaši, to svin kungam par godu. Arī tas, kas ēd, to dara kungam par godu, jo viņš pateicas Dievam. Un arī tas, kas visu neēd, atturas kungam par godu un pateicas Dievam. Neviens no mums nedzīvo sev pašam, un neviens nemirst sev pašam. Jo, ja dzīvojam, mēs dzīvojam kungam, un ja mirstam, mēs mirstam kungam. Tātad vai nu dzīvojam vai mirstam, mēs piedaram kungam. Tādēļ jau Kristus nomira un tapa dzīvs, lai valdītu pār dzīviem un mirušiem. Kādēļ tu tiesā savu brāli? Un kādēļ tu noniecini savu brāli? Mums visiem būs jāstājas Dieva soģa krēsla priekšā, jo ir rakstīts. Tik tiešām es dzīvoju, saka kungs, manā priekšā visi ceļi locīsies. Un visas mēles apliecinās Dievu. Tā nu ik viens no mums dos Dievam norēķinu par sevi. Tie ir svēto rakstu vārdi. Ne ar saviem centieniem vai pūliņiem kādās ārējās lietās, nedz arī ar īpašu likumu un tradīciju ievērošanu, bet vienīgi caur savas sirds patieso stāvokli. Dieva priekšā cilvēks nonāk uz tāda vai citāda dzīves ceļa. Un tikai kungs pats var spriest, vai cilvēks stāv vai krīt, kā lasījām vēstulē romiešiem. Un šī vieta, ko lasījām, ir viena no daudzām uzsvērtām un atkārtotām vietām apustuļa Pāvila rakstos, kas nes tieši šo vēsti. Ir ceļš, kas ved pretīm tam, ko saucam par mūžīgo dzīvību. Vai kā Jāņa evaņģēlijā Kristus saka, lai jums būtu dzīvība un dzīvības pārpilnība. Runa ir par dzīvi, kas pastāvēs Dieva priekšā gan mūžībā, gan atklāsies kā jēgpilna, un piepildīta dzīve jau šeit, šajā pasaulē, šajā laikā. Vienalga, vai tā būtu pēc cilvēku ieskatiem laimīga vai mazāk laimīga, vienkārša vai sarežģīta, viegla vai grūta dzīve. Un ir ceļi, kas vienkārši neved šajā jēgpilnībā. Dzīvības un piepildījumu virzienā. Kaut arī ārējā formā viss atbilstu vispār pieņemtiem priekšstatiem, standartiem un kritērijiem. Runa šeit nav tikai par vienu vai citu ceļu vai veidu, kā cilvēks dzīvo un apliecina ticību šī vārda baznīciskā izpratnē vai kādā plašākā garīgā kontekstā vispār. Runa ir pirmkārt par dziļumu, kādā cilvēks uzlūko savu dzīvi, vērtē tās jēgpilnību, apzinās vai neapzinās sevi kā kāda lielāka procesa, lielākas realitātes daļa. Un otrkārt, kā šāda apzināšanās ietekmē un maina attieksmi,
un attiecības ar citiem cilvēkiem. Jaunās derības vārds ticība pēc satura latviešu valodā drīzāk būtu tulkojams kā uzticēšanās vai sekošana paļāvībā. Un mūsu jautājums tad ir, vai šāda ticība ir saistīta ar paša izveidojušamies priekšstatiem, pasaules uztveri, sabiedrībā pieņemtām normām un vērtējumiem, vai arī nāk no patiesas paļāvības uz kādu dziļāku pamatu, kas ir aiz visa, pat viņpus laika, visuma, dzīves robežām. Uz ko tu paļaujies? Viena īsta robežzīme vai norāde par cilvēka apzināta vai neapzināta garīgā ceļa virzienu un arī dziļumu ir atrodama Pāvila vārdos, ko šovakar lasījām. Runa ir par to, vai tu spēji pieņemt citus, kuru ceļš, arī ticības ceļš atšķiras. Runa ir par to, lai tu pats pastāvi Dievu priekšā paļāvībā, ka esi pieņemts, apzinoties savas nepilnības un vienlaikus apzinoties, kā arī tas otrs, tas cits cilvēks, tāpat stāv visaugstākā priekšā. Un tas nozīmē uzticēties, paļauties, ka Dievs ir pieņēmis un aicina savā valstībā ne tikai tevi, ticībā stipro vai arī vājo, bet arī to otru, to cilvēku, kura priekšstati, arī ticības izpausmes un dievkalpošana atšķiras no tavējās. Pāvils runā par ticībā vājiem un ticībā stipriem. Mums kādreiz neviļus ir nosliec iztēloties, ka ticībā stiprie tie ir tie askēti, stingrie principu un likumu ievērotāji. Cilvēki, kuri visur un vienmēr izrādās, kā tādi, kas labāk par citiem zina un izprot Dieva gribu un likumus. Neviens nav labāk par šiem bruņots ar rakstu citātiem un no ticības apliecībām izrakstītiem teikumiem. Un tikpat labi arī ar saraustītiem fragmentiem no jebkādu garīgu un laicīgu pasaules redzējumu tekstiem, ar kuriem iespējams itin veikli pamatot jebkādus pašam savus spriedumus. Nu, un ticībā vājie, tad tie parasti ir tie, par kuriem šie pašuprāt ticībā stiprie spēja vislabāk spriest. Par viņu ticību, viņu kalpošanu, viņu sapratni par Dievu un cilvēku dzīves lielajiem un arī mazajiem jautājumiem. Skaidrs, ka šie spriedumi neparedz nekādu iecietību pret to, kurš tiesātāju izpratnē kaut ko dara savādāk. Ne tā, kā šiem stiprajiem liekas pareizi. Taču Pāvils gan šodien dzirdētajos pantos, gan cauri un cauri citās savās vēstulēs, neatlaidīgi vedina uz pilnīgi citu skatījumu šajā lietā. Ar diviem dažādiem piemēriem, vienu no tiem saistībā ar kādiem ēšanas ierobežojumiem, un otru pieminot acīm redzami striktu kādu svinamu dienu ievērošanu, Pāvils norāda tieši uz pretējo. Ticībā stiprais ir stiprs tāpēc, ka apzinās, un te es atsaukšos uz Pāvila vārdiem šodienas lasījumā, ka Dievs arī to otru cilvēku, kura ticībai ir svarīgi ievērot kādus noteiktus nosacījumus, ēst vai neēst kaut ko, svinēt vai nesvinēt kādas noteiktas dienas, arī šo cilvēku Dievs ir pieņēmis. Stiprais zina, ka tikai pats kungs var spriest par savu kalpu, vai viņš stāv vai krīt. Un pats svarīgākais teikums
tajā, kā Pāvils raksturo ticībā stipro, ir, ka stiprais zina nevien to, ka vienīgi kungs var spriest par to, vai kāds stāvēs vai kritīs, bet galvenais viņš apliecina savu pārliecību par katru, kurš patiesi stāv visaugstākā priekšā. Un tie ir Pāvila vārdi, viņš stāvēs. Es uzsveru šajā vietā stāvēs, nevis stāvēs vai kritīs, jo viņa kungs spēja viņu piecelt. Redziet, tas ir evaņģēlijs. Tā ir labā vēsts. Kungs spēja viņu piecelt. Un tas ir ticības pamats. Un tas ir ticības stipruma pamats. Un tieši tāpēc Pāvils vēršas vispirms pie šiem ticībā stiprajiem, patiesi stiprajiem, aicinot pieņemt arī to, kurš ticībā vājš, kurš joprojām instinktīvi saista savu stāvokli Dieva priekšā ar viena vai otra rituāla ievērošanu, ar savu pareizību pēdiņās, vai vēl jau vairāk ar nosodījumu vēršanu pret tiem, kas savu pasaules redzējumu izdzīvo atšķirīgi. Ticībā stiprajiem, tādā nozīmē stiprajiem, kā to raksta Pāvils, ir liela atbildība. Jo tikpat bīstami, kā ieslīgt sava tuvākā ticības un sirdsapziņas iztiesāšanā, ir savā ticības spēkā un pārliecībā paaugstināties pār tiem, kur ticība varbūt ir naivāka, vienkāršāka un tieši tāpēc kādreiz arī neiecietīgāka un vairāk saistīta ar kādiem ārējiem principiem, rituāliem un tradīcijām. Neapgrēcini savu tuvāko, nedari pāri viņa ticībai. Tas ir Pāvila aicinājums stiprajiem. Bet mēs arī varam ievērot, ka dziļākajā būtībā, brīdinot gan stipros, gan vājos, Pāvils patiesībā runā par vienu un to pašu. Abi tiek mudināti atcerēties vienu, kā šajos vārdos. Dažs spriež, ka viena diena ir pārāka par otru, cits, ka visas dienas ir vienādas. Laik viens paliek pie sava ieskata. Tas, kas ievēro kādu dienu īpaši, to svin kungam par godu. Arī tas, kas ēd, to dara kungam par godu, jo viņš pateicis Dievam. Un arī tas, kas visu neēd, atturas kungam par godu un pateicis Dievam. Šajā rakstu vietā Pāvils vispirms uzrunāja ticībā stipros, mudinot nenoniecināt citus, kuru ticība un sirdsapziņa mudina dzīvot pēc kādām prasībām. Tad viņš aizrāda šiem vājajiem, netiesā arī tutos, kuri savā stiprumā iet pāri kādiem ārējiem principiem un robežām. Un to darīs apustulis tālāk jau vairs nesaka jūs stiprie vai jūs vājie. Viņš tālāk raksta mēs. Neviens no mums nedzīvo sev pašam, un neviens nemirst sev pašam. Jo ja dzīvojam, mēs dzīvojam kungam, un ja mirstam, mēs mirstam kungam. Tātad vai nu dzīvojam vai mirstam, mēs piederam kungam. Tādēļ jau Kristus nomir un tapa dzīvs, lai valdītu par dzīviem un mirušiem. Ar to apustulis ir iezīmējis visa centru, centrālo asi vai tādu kā kodolu. Dažādas robežu šķirtnes un dalījumi vājos, stipros, īsti ticīgajos vai nevisai pareizajos, sabrūk tā vienīgā priekšā, kam ticībā patiesi ir nozīme. Un tā ir apziņa par dzīvi Dieva priekšā. Dieva, kura rokās ir pilnīgi viss. Viņš, Dievs pats,
ir tas, kurš piešķir jēgu visam, jebkurai kalpošanai, jebkuram veidam, kā tu apliecini savu ticību, jebkuram dzīves ceļam. Un tad zāles pret ticības vājumu vai ceļš uz ticības stiprumu lielā mērā iet caur šo vienu atziņu. Proti, svētie raksti nav instrukcija un likuma krājums citam cita tiesība, ticības iztiesāšanai. Svētie raksti ir liecība par Kristu, par Dievu, kurš cilvēka glābšanas labad piedzīvo nāvi. Es zinu, ka šajās pārdomās par vājajiem, stiprajiem, par ierobežojumiem un likumiem it kā neatbildēts un neizrunāts paliek jautājums par daudzajiem morāles likumiem, principiem un prasībām, kurus tāpat atrodam svētajos rakstos un ar kuru ievērošanu lielā mērā ir saistīts tas, vai spējam dzīvot labu, svētīgu dzīvi. Un, protams, šie likumi un principi kalpo nevien savas dzīves izvērtēšanai un vadlīnijām, bet arī ļauj noteiktā veidā vērtēt citu cilvēku rīcību un izturēšanos. Tomēr šeit ir kāda ļoti būtiska lieta, kas ir jāņem vērā. Neviens no šiem likumiem nav dots cita cilvēka ticības iztiesāšanai. Neviens no šiem likumiem nav iedibināts, lai vieniem dotu varu par kādiem citiem. Vēstulē kolosiešiem Pāvils par bauslības rituālo likumu ievērošanu pasaka vārdus, par kuriem labākus grūti atrast un ikdienišķākus. Tad nu lai neviens jūs netiesā par ēdienu un dzērienu un par attieksmi pret svinamām dienām vai jaunmēnesi svētkiem vai sabatu. Tas viss ir kā nākamības ēna, bet pati nākamība jau ir Kristu. Redziet, viss likums, visa bauslība, visplašākajā nozīmē, sākot ar to, kā vispār Dievs ir pasauli iekārtojis un izveidojis ar visiem tās likumiem un likumsakarībām, un beidzot ar morāles, savstarpējas līdzās pastāvēšanas principiem un arī reliģiskās kalpošanas veidiem un noteikumiem, tas ir nevis nosacījumu kopums, lai mēs pastāvētu Dievu priekšā, bet gan ēna, atspulgs. Atspulgs no tā, kādu Dievs redz mūsu nākamību, jaunas attiecības, jaunu pasaules redzējumu, nākamību, ko viņš mums ir parādījis Kristu. Lai to, ko Kristu redzējuši, mēs apzinātos kā mūžīgo dzīvību. Āmen.